Festivālā Sanssouci iedibinātie mūziķu kautiņi uzsākuši otro sezonu, un kultūrvietā tu jau zini, kur pilnā skatītāju zālē notika turnīra pirmā kārta. Tā kā tas ir skanīgs, miermīlīgs, ar humoru un muzikāliem pārsteigumiem bagāts turnīrs, kurā sacenšas profesionāli mūziķi, kādi kritēriji tajā izvirzīt? Nav svarīgi, ar kādu instrumentu kaujies, jo sevišķi sākotnējā posmā mēs mēģinām salikt tos instrumentus, lai viņi būtu pēc iespējas dažādāki, lai tas nebūtu tipiski konkursa pasākums. Vairāk ir stāsts par to, ar kādiem paņēmieniem, dažs ar mutiskiem, dažs ar instrumentāliem, neatļautākiem vai atļautākiem. Galvenais kritērijs patiesībā tev ir jāmāk strādāt ar publiku. Ar to otru tā pretinieku ķircināšanu, tā kā tas klausītājs iepazīst viņa tādu cilvēcīgo daļu, to, kā viņš kādus jokus viņš domā, kādus gabals viņš izvēlās, kas viņu interesē. Tu vari parādīt to, kāds tu patiešām esi. Kāds ir Kā pirmie mūziķu kautiņā viens otram pretim stājas divi bijušie Jāzipa Mediņa mūzikas skolas biedri – vibrafonists Ēriks Miezis un saksofonists Rudolfs Pēters Rubens. Es spēlēju pret savu ilglaicīgo mūzikas draugu, ar ko mēs esam daudz spēlējuši kopā. Tas bija pārsteigums. Es mēģināju noreducēt un saprast, ko es protu vislabāk, un ar to tad es arī ierados. Nāku šajieni ar domu uzvarēt pašam sevi, ne tik daudz par to oponentu, ja to skatītāji un žūri izlems. Otrs dalībnieku pāris, koncertu koklētāja Līga Griķa un pianists Aleksandrs Kalējs, jau ir arī iepriekšējā gada turnīra pieredze, bet sāncensību sarežģīja fakts, ka viņi ir arī pāris dzīvē. Man ļoti patīk šis formāts. Man liekas, tas ir kaut kas absolūti neordinārs. Tā kā mūziķi un kautiņi, tas liekas, mēs tomēr mūzika tiek saukt par tādu kā saliedētāju mākslu. Un tomēr, ka tas ir tāds ļoti, ļoti vienojošs elements. Bet šajā ziņā, man liekas, šis ir šitā perfektā vieta, kur tomēr parādīja to savu kauslīgo pusi. Tu interesanti tas, ka jautājums, ar ko tad cīnies? Ar sevi? Vai ar to pretinieku, vai tomēr mēs visi kopā kaut kā dodamies kaut kādā ceļojumā. Mūziķu kautiņus vērtē ne tikai skatītāji, kuri var iemest žetonu par savu favorītu, bet arī turnīra organizātori un žūrī. Par pirmā atlases turnīra uzvarētājiem kļuva Rudolfs Pēters Rubens un Līga Griķa, kas tālāk varēs piedalīties ceturdaļfinālā. Bet fināls gaidāms 27. septembrī. Kautiņu vēroja Aneta Lesīte un Normunds Paulovskis no Latvijas televīzijas.